tad man prieks jūs visus redzēt šeit Dāna Judiņa izstādes atklāšanā. Jāsaka, Liepājas mākslas pazinējiem un arī cilvēkiem, kas stāv tu mākslas aprītnām, Jāņa radošā darbība ir ļoti labi pazīstama, jo Jānis ir veidojis vairākas izstādes, arī Liepājas apkārtnē. Un regulāri piedalās Liepājas mākslinieku grupu izstādēs. Viņa darbi vienmēr bijuši pamanāmi. Un neiztrūkstoši Jānis vienmēr ir piedalījies Aivaru Mīngas klēju rīkotajā plenērā Marija. Man liekas, ka nu jau vairākas gadus. Jā, būs tāds sestais gads, ko gadīt ar maldus. Nu, lūk, tā jau ir ļoti liela pieta. Un jāsaka, ka šī izstāde zināmā mērā tas ir Jāņa studijas dabā. Mēs šeit varam saskatīt gan Liepājas tēlus, gan Liepājas apkārtnes tēlus. Šī izstāde zināmā mērā ir tāda liepājnieciska. Visiem, teiksim, mums raisoši sajūtas par to vietu, kurā mēs dzīvojam, jo Jānis ir beidzis Liepājas mākslas skolas koku izstrādājumu dizaina nodaļu, bet būdams pēc zodiaka zīmes vērsis. Vai ne? Jā. Ļoti neatlaidīgi ir pievērsies glezniecības studijām un lielu uzmanību veltot tieši ainavu glezniecībai un klusai dabai. Un es vienu gribētu apsveikt ar šo izstādi Liepājas muzeja vārdā, jo šī ir tāda lielākā un nopietnākā Jāņa Judiņa darba parāde Liepājas muzejā. Tad es viņu apsveicu. Un mums jau ir izveidojusies Liepājas mākslas dzīvē zināt autoritāte, mākslinieks kuru vērtējumos, un vārdos mēs mēdzam ieklausīties, un mēs ir Alek Javiņš. Un es gribēju palūkt arī viņam vilst kādas vārdas. Gribēju, ka noslēgt. Es jau jau atsveikšu. Mani iepriecina viņu profesu. Viņš tiešām ir laikam viens no nedaudziem mākslinieku, kas redzamā dabā. Ļoti labprāt, un ja tu esi laika apstākļus, tad ir varētu teikt. Ja es rūpīgi apstādīsies šo te ekspozīciju, tad visi gada laika te ir pārstāvēta. Man tad ienāca prāta, ka ļoti skaisti izskatītos Liepājas kalendārus kārkošajiem gadamā ar Jāņa bildēm katram mēnesim. Nu, es teicu, viņš pats var apzīties, vai katru mēnesi viņš dabā tiešām ir atnojis. Droši vien, ka varētu piemēlot, vai teikt, jā, pies, katru mēģinu. Bet to var redzēt, jā, ka viņš pagaidām neko neizdomā, bet būs savu glezniecisko tādu vēlu parādīt, ka viņš saprotāt rādās nosniegt. Un tas ir izdodās, jo man iepriecināja tie trīs darbi, kas bija mākslas draugi. Par izstādēju pirmā jā. Ar katru soli, ar vienu brīvāku, ar vienu atraisītāku. Un jā, un šī ir arī viena no retajām izstādēm, kur ir pirāmais. Jā, mums pats. Protams, ļoti labi lielākā ierāmētas savas pazemes. Tas ir tā par sevi rādījās. Nu, tā kā es jau viņam iedevu šo klādību, spuķis nedodu tādiem čaļiem vai vīriem. Mēs viņam kaut ko ēdam vai dzeram. Nu, lai viņš nekriest kārdinājumā, lai viņš atēt šokolādu, kad mums kā brīdīs par godē. Apsveiks tev, jā. Mēs jau lūtiem. Man jau būtu daudz ko runāt, bet jā, neļauj
man samalot, cik gads mēs esam pazīstami? No mācas skolā. No 2007. Mācas skolā. Tika veiksmīgi. Jā, feikti, pat maim četriem rukā vods. Tad jau bežiem jau. Jā. Sanāk, ka 11. Tad jau, cik 11, jā jau. Nu jā, tad ir jā, jo es trešā kursā pat jā biju. Un pusotru gadu es mācas skolā nostrādāju, kaut ko nodaļas vadītāju un visādī gāju, bet mans lielākais iegūms bija satikšanās ar Jānu. Jā. Un patiesībā viņš ir viss kā teikt, mums nav pauģi konflikta un tie to jūs redzat, jā, patiesībā, ja mēs šitāt lielās diskusijas pa laiku, tik labāk un tā tālāk, bet te jūs ir prezidents, kad ir jauns džeks, jā, un viņš tomēr ir pieturās pie kaut kādiem klasiskām vērtībām, un tāds kāds Jānis ir pēc dabas tāds godīgs, tāds viņš ir godīgs arī savā mākslā, jā. Viņš ir pārsteigts un parādīgi. Nu, kas tad ir bleznīca? Un lai Dievs tiešām tev bagātīgs svētī. Pirmā mana personālistā Liepājas muzejā, bet tad skaita ceturtā. Tas ir tā. Pirmkārt, es gribu pateikt vēl paldies visi, kas ir sanākuši šis kuplais pulks. Šeit ir tiešām daudz mani paziņas, mani labi draugi. Mani radinieki, darba biedri, cīņa biedri. Tiešām jāsaka paldies, ka esat atnākuši. Šodien varēs ir kārtīgi baudīt dabu, mākslu, vērtēt, iepazīt un uzdot daudz jautājumus un diskutēt. Tā kā tas ir tas, ko es gribēju pateikt paldies. Un tālāk ir paldies iet pie Liepājas muzeja personīgi pie Dacas Kārkas, kur jau ievadīja jau sarunas, jau man liekas, ka nepilnu drīz gadu apakaļ saņēmu sēdēt pie Dacas uz kabinetu. Ilgi priedu, kad gribētos atbūt tādēļ. Jo muzejs, man kaut kā jau no bērnības muzejas asociējās ar kaut kādu tādu mājas sajūtu šeit ir, jo pats ir mūsu vēdējiem no pirmās skolas, es atceros vēdēt mani audzinātā Ilma Gūra, viņa bija vēstures skolnieca, vēstures skolotāja, mana audzinātāja un pasniedz. Tā kā viņa pasniedz vēsturi, tad viņa mums te pirmo reizi ieved. Nu, tas bija mans, man liekas, pirmais apmeklējums muzejas, nezinu. Kura klasa tā varētu būt tāda piektā, ja es nemazinos. Un es pirmo reizi sastapos ar īstām vecmeistaru bildi. Jo to iepriekš jau arī, teiksim, es tie mēģinājumi mākslā bija tāda epizode. Es nevarēju teikt, ka es būtu ar ļoti lieliem talantiem apvēltīts no otras vērtības pilti izcēlās, no kuras tā nav bijis. Skolā bija viens čels, bija Alvas Tamsons, es pat atskatījos. Kā viņš zīmē, nu tas bija, es ieraudzīju tādu apskatījos, un man ir tāda kaut kāda skaudība.